Šonedēļ Virbu pamatskola nes labdarības skolas vārdu. Audzēkņi projektu nedēļas laikā plāno un īsteno dažādus unikālus un sirsnīgus labdarības projektus un iesaistās brīvprātīgajā darbā. Vecākā gadagājuma cilvēku apciemošana un palīdzība dažādu darbu veikšanā, pansionāta iemītnieku iepriecināšana, kā arī cita veida darbi šonedēļ Virbenieku veicamo uzdevumu sarakstā. Tie būtu tā kā tādi savstarpēji labdarības darbiņi, iepazīt tuvāk gan ciem iedzīvotājus, gan bērns, viens otru gan darbiņus padarīt labus. Nu, viņi redz, ka arī vecākā paaudze daudz ko zina un ka viņi ir ļoti interesanti cilvēki, ka viņi var daudz ko iemācīt, parādīt un ka bērniem ir interesanti. Kustība labdarības skola tika aizsākta pērn ar misiju iesaistīt bērnus un jauniešus labdarībā. Tās mērķis ir ar izglītošanu un praktisku līdzdalību veidot nākamo sociāli atbildīgo paaudzi, kurai nerūp tikai pašlabums. Kas tad ir labdarība? Kad var kādam arī palīdzēt. Nu, un kam tu palīdzi? Veciem cilvēkiem. Ko tu viņiem varētu palīdzēt? Iedot naudu, stāstot anekdotes, nederīgas lietas iedot kādam. Kas tev ir nederīgs, viņiem varbūt ir derīgs. Jā. Mani sauc Alfreds, un mani pienākums šonedēļ ir uzraudzīt, lai bērni cītīgi strādātu un visi darbi tiktu izdarīti. Pagaidām bērni ir ļoti kārtīgi, un viņi paši ir ļoti priecīgi, ka vispār kaut kā tādā pasākumā var iesaistīties. Bibliotēkas grāmatu labošana, dekoru un putnu barotavu veidošana. Tie ir tikai daži no darbiem, kurus veica dažāda vecuma skolēni. Kā jūs izdomājat to schēmu, no kā viņas ir jātājas un kā? Nē, nu īstenībā jau bija domāts no kartona pudelēm. No piena vai no kefira vēlāk mēs arī izdomājām no šitādām pudelēm. Ko jūs iekšā bērsiet? Visādas graudiņus, maizi, ko putnē. Savukārt vietējā galvenieka vadībā puiši centās uzmeistarot putnu būrīšus. Tu esi jau kādreiz tādu darbu darījis? Jā, esmu mājās. Tas ir grūti? Nē. Kā tu domā, kas tavā būrītī varētu dzīvot? Zīlīt. Viņi tiks iekšā? Jā. Cik būrīšu tad jums šodien paredzētu pagatavot? 4. Galvenieks Jānis atzīst, ka uzaicinājumam palīdzēt ar padomu un materiālu atsaucies labprāt. Tas jau labi, kad puiks vai meitenes kaut ko iemācās. Vienalga, vai tas ir naglot, vai tas ir... Kad tik grib kaut ko darīt. Labāk nekā sēdēt skolas solā. Nu, un gudrot par biznesiem, tas ir kaut kas reāls. Ja viņš to prātīs, nu tad vismaz... Nu, kaut kā nebūtu viņš izdzīvot varēs. Nav pāgru tiem putniem tos būrus taisīt? Rats jau arī taisa ziemā. Un prātīgi cilvēki. Un ragavs vasarā. Nu, jā, nu, tā arī puikām jāmācās. Ir arī, nu, kad katrs darbs jādara, nevis tad, kad, nu, tā kā valdība mums sadomā, nu, tur. Nu, kad, nu, galīgi krekls raujās, ne tur, kur vajag, nu, tad. Te jau laicīgi tiek domāts. Kā tad vērtēt šodienas mācekļus? Nu, es domāju, kad nu, postā viņi neaizies. Virbenieki labo darbu nedēļu noslēgs ar labdarības brokastīm vietējiem senioriem. Taču pagājušajā nedēļā labus darbus savam pagastam darīja Malienas pamatskolas audzēkņi. Bet līdz aprīlim par labdarības skolām varēs dēvēt 13 mācību iestādes 8 Latvijas pilsētās. Daci Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.